Nu arī šodien laiks būs, laikapstākļi būs līdzīgi, bet jūnija sākums gan atnesīs augstākas naktis. Līdz ar to visiem dārzkopiem jau maija salnas ir bijušas kā liels pārbaudījums. Nu, jūnija sākums arī visticamāk būs līdzīgs, bet vairāk par šī brīža situāciju. Šajā rītā gaisa temperatūra Latvijā svērstās no plus 6 līdz plus 11 grādiem. Debesīs ir mainīgs mākoņu daudzums un sīki nokrišņi patreiz tiek novēroti dažviet valsts galējos austrumos. Vējš ir lēns, līdz ar to arī vietām, Kurzemē bija sabiezējusi migla, bet dienas laikā gan ziemeļrietumu vējuši pastiprināsies. Valsts centrālajā un valsts austrumu daļā brāzmās tas sasniegs 14 līdz 16 metrus sekundē. Un gaisa temperatūra šodien dienas laikā Latvijā būs lielā daļā plus 15 plus 20 grādi dažviet piekrastē vēl par kādu grādu vēsāks, bet tā kā pūtīs brāzmaiņas vējš, tad pēc sajūtām varētu šķist, ka ir vēl par kādu grādu zamāka temperatūra. Un šodien arī būtiski nokrišņi Latvijā netiek prognozēti. Laiks lielākoties saulains arī saus, bet kāds lietus mākonis pakādē lietus pilē var atnest vienīgi valsts galējos austrumos.